13. jūnijā Rīgā klubā Melnā piekdiena, pašmāju apvienības Relixīd Latvijas tūres skaļākais koncerts. Viesi, Pūķa gars, Legacy ID, Faithful and Misfortune, pasākuma atbalsta, biedrība Pelikan Partizan, mūzikas video kanāls, Radio Boom FM, Radio Rīga, Hobby Me, TV Net, Inbox LV, žurnāls ir neatkarīgā rīta avīze. Biļetes iepriekš pārdošanā Ticket Shop LV.